Inčukalna pazemes gāzes krātuve ir viens no Latvijas enerģētikas sistēmai nozīmīgākajiem objektiem. Tā glabā ne tikai mūsu, bet arī citu reģionu valstu gāzi ziemas augstajiem mēnešiem. Tuvojoties rudenim, gāzes krātuvē atrodas 18,6 teravatstundas dabas gāzes, jeb aizņemti 75% no kopējās ietilpības. Un līdz oktobra sākumam, kad noslēdzas formālais iesūknēšanas periods, tas varētu pieaugt par apmēram vēl 10% punktiem. Tas ļauj apgalvot. Dabas gāze pietiks visiem. Gāze būs, to mēs varam droši garantēt. Mēs esam ļoti priecīgi, ka nevienam vairs pēc būtības šis jautājums nav aktuāls. Papildus tam, ka pati krātuve piepildījusies labi, apgādes drošību uzlabo vēl kāds faktors. Nu jau trešo gadu Inčukalna pazemes gāzes krātuve dzīvo jaunā realitāte. Ja iepriekš varēja nodalīt periodus, proti izsūknēšanas un iesūknēšanas, un tie bija ļoti skaidri, tad šobrīd līnijas palikušas nedaudz izplūdušas, un pat ziemas augstākajos mēnešos gāzi var iesūknēt. Tirgus to pieprasa, un mēs arī, ja mēs varam to nodrošināt un par to pelnīt, kāpēc ne? Jā, tas ir tehniskais process, kas mums ir jāveic, lai pārslēgtos no... Atkarīgs no tā, kurā brīdī tas notiek, protams, ja no gāzes iesūknēšanas vai no gāzes iegūs režīma atkal otrādi. Pērnā gada izskaņā enerģētikas tirgu mūsu reģionā satricināja Igaunija un Somija savienojošā gāzes vada Baltikkonektora avārija. Vads nu jau salabots un kopš šā gada pavasara atkal strādā. Turklāt gāze no tā tiek nogādāta ne tikai virzienā uz Somiju, bet arī otrādi, jo darbu uzsācis jaunais Somijas sašķidrinātās dabas gāzes terminālis. Tas un Lietuvas pilsētā Klaipēdā esošais terminālis reģiona vajadzības apmierina pilnībā, norāda Konexus vadītājs Baris. Vai ir trešajām terminālim citur vēl vieta? Nu, ja mēs jau priecātos, ja patēriņš pieaugtu, bet diemžēl viņš pagaidām tik ļoti nepieauga, lai būtu nu, teiksim, strateģiski pamats runāt par vēl vienu terminālu izveidu. Saima pagājušajā nedēļā nolēma, ka Inčukalna krātuvē turpmāk glabāsies ne tikai Latvijai nepieciešamās strateģiskās gāzes rezerves, bet arī mūsu reģionālo kaimiņu – Lietuvas, Igaunijas un Somijas. Konexus apgalvo, vietas pietiks visiem. Uzņēmumā arī atzīmē, ka šogad gāzes cenas ir zemākas nekā pērn, līdz ar to tam teorētiski vajadzētu parādīties arī patērētājiem maciņos. Krišs Kairs, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.